Šodien mums jālemj par nacionālās drošības koncepcijas apstiprināšanu. Cienījamie kolēģi, nacionālās drošības koncepcija ir uz valsts apdraudējuma analīzes pamata sagatavots dokuments, kurā noteikti valsts apdraudējuma noteikšanas stratēģiskie pamatprincipi un prioritātes, kas ir jāņem vērā, izstrādājot jaunus politikas plānošanas dokumentus, tiesību aktus un rīcības plānus nacionālās drošības jomā. Un varētu teikt, ka tas ir tāds kā pamatdokuments, uz kā balstīsies daudzi mūsu tālākie lēmumi kontekstā ar nacionālo drošību. Un es arī šajā ziņojumā mēģināšu izcelt būtiskāko. Tātad, kolēģi, Nacionālās drošības likuma 27. pants nosaka, ka nacionālās drošības koncepciju sagatavo ministru kabinets, izskata Nacionālās drošības padome un apstiprina Saeima neretāk kā reizi katrā sasaukumā līdz sava pirmā darbības gada 1. oktobrim, kas ir arī šobrīd. Un pirms Nacionālās drošības koncepcijas apstiprināšanas Saeimā, ievērojot parlamentāru tradīciju, ar to iepazīstas un akceptē arī katra sasaukuma Nacionālās drošības komisija, kuras, gribu atgādināt, ir pārstāvēta katra šajā Saeimā pārstāvētā frakcija. Iepriekšējā koncepcija Saeimā tika apstiprināta 2019. gada 26. septembrī. Un tātad 14. Saeimas Nacionālās drošības komisija šā gada 27. septembra, tātad vakar, šajā sēdē izskatīja ministra kabineta sagatavoto un Nacionālās drošības padomē izskatīto Nacionālās drošības koncepcijas projektu. Komisijas sēdē uzklausot koncepcijas izstrādātāju, tātad iekšlietu ministrijas un valsts drošības dienesta pārstāvju komentārus, tur arī tika detalizēti pārrunāti koncepcijā iekļautie jautājumi. Un vēlreiz atgādinu, ka visiem Nacionālās drošības komisijas locekļiem laicīgi bija iespējams arī iepazīties ar šo dokumentu, pirms tam aizejot un to izlasot. Kolēģi, jaunā koncepcija ir sagatavota uz 2022. gadā izstrādātās jaunās valsts apdraudējuma analīzes pamata, un atšķirībā no iepriekšējā koncepcijām apdraudējuma jomas ir aplūkotas, ņemot vērā starptautiskās drošības situācijas būtisku pasliktināšanos pēc 2022. gada 24. februārī Krievijas Federācijas uzsāktā pilna mēroga militārā iebrukuma Ukrainā. Koncepcijā ir aplūkot draudi, kas tieši un pastarpināti ietekmē Latvijas nacionālo drošību. Draudi nacionālajai drošībai ir saistīti ar situācijas attīstību starptautiskajā drošības vidē, Krievijas izvērsto karu Ukrainā, hibrīdu apdraudējumu, ļaunprātīgām kiberaktivitātēm un starptautiskā terorisma tendencēm. Un, lai arī objektīvi apstākļi ietekmē mazinājušies, tomēr joprojām draudus rada atsevišķu valstu ilgtermiņa centieni ar politiskiem, ekonomiskiem, informatīviem līdzekļiem ietekmēt Latvijas valsti, sabiedrību un tās vērtības, līdzšinējo uz rietumiem orientēto valsts ārpolitisko kursu, kā arī, protams, iekšpolitisko stabilitāti. Koncepcijā atbilstoši katrai apdraudējuma jomai tiek noteikts vispārējās prioritātes šo apdraudējumu novēršanai. Tātad koncepcijā noteiktās prioritātes uzsver Latvijas nacionālajai drošībai nepieciešamo spēju aizsargāt, nostiprināt, attīstīt katra valsts iedzīvotāja individuālās drošības intereses un satversmē noteiktās pamatvērtības. Latvijas nacionālā drošība un aizsardzība raksturo visas sabiedrības un valsts gatavība pārvarēt apdraudējumus, noturība pret negatīvu ārējo ietekmi un spēja pretoties un patstāvīgi atjaunoties pēc izaicinājumiem un krīzēm. Latvijas nacionālās drošības pamatā ir visaptvaroša valsts aizsardzības sistēma, kas veicina iedzīvotāju vēlmu un gatavību aizstāvēt valsti, rada priekšnoteikumus apdraudējumu pārvarēšanai un nodrošina valstī svarīgu funkciju izpildi krīžu un, protams, arī citu satricinājumu rezultātā. Nacionālās drošības koncepcija ir politikas plānošanas dokuments, kas iezīmē to prioritāšu un pamatprincipu kopumu, kas vērsti uz iespējamu apdraudējumu un potenciālu risku faktoru novēršanu. Un turpmākajās nacionālās drošības politikas plānošanas un pasākumu veikšanas periodā valsts pārvaldes institūcijām ir jābalstās uz šajā koncepcijā noteiktajām prioritātēm. Un ministra kabinets, balstoties uz koncepcijā noteiktajām prioritātēm saskaņā ar Nacionālās drošības likuma nosacījumiem, gada laikā izstrādās Nacionālās drošības plānu,
kurā tiks ietverti konkrēti valsts apdraudējuma neutralizācijas un novēršanas pasākumi un arī līdzekļi. Nacionālās drošības koncepcijā ir uzsvērti prioritāšu bloki, un es īsi mēģināšu akcentēt tikai būtiskāko, ko ietver šī koncepcija, tātad nacionālo drošību un nacionālās drošības politiku, Krievijas agresijas pret Ukrainu radītās izmaiņas starptautiskajā drošībā un līdz ar to nepieciešamo NATO kolektīvās aizsardzības un Eiropas Savienības starptautiskās lomas stiprināšanu, kā arī, kas būtiski, Latvijas aktīvu dalību starptautiskās sadarbības formātos, dažādos un visos iespējamos līmeņos. Koncepcijā uzsvērta Latvijas militāra apdraudējuma novēršana, kā prioritāte nosakot visaptvarošas valsts aizsardzības sistēmas un nacionālo bruņoto spēku aizsardzības spēju stiprināšanu. Koncepcijas prioritātes ietver ārvalstu izlūkošanas un drošības dienestu radītā apdraudējuma novēršanu, nosakot stratēģisko mērķi valsts drošības iestādēm nodrošināt apsteidzošu un preventīvu pasākumu kopumu, lai neutralizētu ārvalstu spēcdienestu radīto apdraudējumu Latvijas nacionālajai, kā arī NATO un Eiropas Savienības kolektīvajai drošībai un interesēm. Nacionālās drošības prioritāte ir iekšējai drošībai un konstitucionālajai iekārtai radīt apdraudējumu novēršanu, kad cits starpā ietver Latvijas ārējās robežas neaizskaramības stiprināšanu, NATO un Eiropas Savienības ārējās sauszemes robežas infrastruktūras izbūvi un tehnisku aprīkošanu, valsts robežsardzes spēju palielināšanu, krīzes vadības sistēmas pilnveidošanu, katastrofu pārvaldes sistēmas reformas īstenošanu, civilās aizsardzības sistēmas un sabiedrības izpratnes par to pilnveidošanu. Nacionālās drošības būtiska prioritāte ir Latvijas informatīvajai telpai radītā apdraudējuma novēršana, kuras pamatā ir jābūt stipriem vietējiem Latvijas mēdījiem un kvalitatīvam informatīvās vides saturam latviešu valodā. Vienlaikus svarīgi ir veicināt visu sabiedrības informāciju pratību, mēdīju pratību, viltus ziņu un dezinformācijas atšķiršanai, kritiski izvērtēt informatīvajā telpā izplatīto informāciju. Prioritāte valsts drošībai, protams, kolēģi, ir kiberapdraudējuma identificēšanas un novēršanas spējas, ir tālāk jātīst kiberdrošības infrastruktūru, izveidojot valsts vienotu interneta apmaiņas punktu, veidojot un attīstot datu rezerves, attīstot pretpakalpojumu atteicis uzbrukuma risinājums, tāpat arī strauji attīstoties, kolēģi, kvantu skaitļošanas spējām, ir nepieciešams attīstīt kvantos balstītas informācijas aizsardzības risinājumus esošās elektronisko sakaru infrastruktūrās, lai aizsargātu nacionālajai drošībai svarīgus datus un mūsu kritisko infrastruktūru. Tāpat koncepcija paredz Latvijas ekonomikai radītā apdraudējuma novēršanu. Protams, ka Krievijas īstenotais karš pret Ukrainu ir radījis būtisks izaicinājums Latvijas ekonomiskajai drošībai, ietekmējot daudzas svarīgas tautsaimniecības nozares. Tāpēc svarīgi ir elektroapgādes drošības stiprināšana, Baltijas elektrotīklu sinhronizācija ar Eiropas elektrotīkliem, dabasgāzes apgādes drošības stiprināšana un citu tautsaimniecības nozaru attīstību. Ir jāturpina uzsāktā reforma naftas produktu drošības rezervju nodrošināšanā tepat Latvijā. Tranzīta nozarei nodrošinot konkurētspēju, jāturpina attīstīt alternatīvas loģistikas ķēdes, kas apiet Krieviju un Baltkrieviju. Un visbeidzot, koncepcijā ir ietverta prioritāte saistībā ar starptautiskā terorisma radīta apdraudējuma novēršanu, kas paredz Latvijas valsts un pašvaldību institūciju sadarbību pretterorisma jomā. Tātad Nacionālās drošības komisija izskatīja koncepciju un uzskata, ka tajā ietvertās prioritātes ir visaptvarošas un atbilstošas šā brīža nacionālās drošības interesēm. Komisija, izskatot projektu, lēma par tās konceptuālu atbalstu un par tās iesniegšanu apstiprināšanai šodien, 28. septembrī, Saeimas sēdē. Tāpēc Nacionālās drošības komisijas vārdā lūdzu Saeimu atbalstīt ministra kabineta sagatavoto, Nacionālās drošības padomē apstiprināto, Nacionālās drošības komisijā arī lemto Nacionālās drošības koncepciju. Paldies!